Vasara tojas savam noslēgumam, jo 23. septembrī iestāsies rudens. Bet pagājušajā nedēļā, kā mēs visi zinām, piektdiena bija 1. septembris, zinību diena. Un ar šo faktiski sākas arī nu, tāds zināms jauns posms pilsētas dzīvē, jo parādās vairāk gājēju ielās skolēni, kuri ir gatavi mācīties un dažreiz varbūt tas ir neuzmanīgāk. Tāpat tas arī autobraucējiem jābūt ir uzmanīgākiem, jo sev vairāk kā esmu teicis, ka tas, ka tu atrodies uz gājēju pārejas vai kur tas nenozīmē, ka tu var pilnīgi droši neskatoties ne pa kreisi, ne pa labi doties pāri. Bet Ventspils pašvaldība, mēs vienmēr sistemātiski strādājam plānveidīgi pie to, lai uzlabotu pilsētas infrastruktūru. Tas ir gan darbs ar ielas tieši segumiem, ar gājēju celiņiem, ietvēm un, protams, ar veloceliņiem, lai izbūvētu viņus ir tāpat gājēju pārejas un apgaismojums tiek sistemātiski uzlabots un mainīts. Un tā šorudeni ir, ja tā var teikt, pienākus klāt projektam, kuru mēs realizēsim, ka tas ir Kuldīgas ielas posms no Jēkabpils līdz Baldonas ielai, kur ir 570 metri gar posms ir, un tur tiks apvienot gājēju un galabrauc celiņu izbūve ielas nepārnumuros. Tajā pusē, kur nepārnumuri, es vakar nobraucu apskatījos, tur, kur ir esošā ietve, tā tiks, tātad, kā es teicu, izmainīt kopā ar velo celiņu gājēji, un viņš iet līdz Baldonas ielai būs šis projekts, un tālāk es skatījos, ka jau pa Kuldīgas ielu no Baldonas ielu, jau uz pilsētas puses jau tāds celiņš ar apvienotais ar gājēju ietevu ar velo celiņu ir jau izbūvēta. Un nākošajā gadā šis projekts turpināsies, jo viņš ir plānots pabeigt līdz nākošajā gada jūnijam. Tātad turpināsies tā veloceliņa izbūve, tāpat tas būs brauktuves asfalta seguma demontāža un jauna betona bruģa akmeņa izbūve. Kā es jau teicu, mēs pievēršam uzmanību gājēju pārējām. Tur arī būs divas izgaismotas gājēju pārējas būs, kuri Kuldīgas un Baldonas ielas krustojums. Un tāpat arī visā šajā ielas posmā tiks nomainīts energoefektīvs LED gaismakaļu uzstādīšana notiks. Nu, šo būvdarbu veicējs ir SIAVIA un uzraudzību nodrošinās SIA būves birojs ir. Protams, jāskatās tas posms, ka notiek, tur būs ceļa satiksmes noteikumi atbilstoši sēdzījumus, jāievēro viņas jābrauc ir, bet nu, šorudien tie darbi sāksies. Priecīgas ziņas, domās, saņem tie bērni un vecāki, kuri apmeklē bērndārzu Margrietiņu, jo šonedēļ jau teritorijā tiks uzsākt vērienīgi labiekārtošanas darbi. Šajā teritorijā būs paredzēts izbūvēt jaunas apgaismojums, ūdensvadu un kanalizāciju tīkls, jaunas rotaļu nojumes, betona bruģakumi segums gan ietves, gan arī laukumi, kā arī atjaunots jau esošās saimniecības ēkas. Nu, un tāpat teritorijai paredzēts uzstādīt jaunas LED apgaismojums un 5 jaunas rotaļu iekārtas bērniem. Un zem šīm jaunajām un jau esošajām rotaļu iekārtām tiks arī izbūvēts krāsains triecienu absorbējušais gumijas segums. Nu, darbi plānots pabeigt līdz nākošā gada jūlijam. Arī šeit darbus veica SIA pilsbūve un būvuzraudzību nodrošinās SIA Jurievičs un partneri. Nu, pat 28. augustā Ventspils centra sākumskolā Ventspils valsts pilsētas domas priekšstādātājs Jānis Vītoliņš pasniedz atzinības rakstu Ventspils skolu koru virsdiriģentam Intam Teterovskim par ieguldīto darbu Ventspils izglītības iestāžu muzikālo kolektīvu attīstībā un, protams, arī pilsētas kultūras dzīves bagātināšanā. Nu, pat 1. septembrī domas priekšstādātājs Jānis Vītoliņš pasniedz atzinības rakstu Ventspils otrās vidusskolas direktorei Inārai Keišai par mazākuma tautību izglītojamo integrēšanu sabiedrībā, veidojot piederību mūsu Latvijai. Kā jau rudens ir aktīvs, bet visu gadu garumā jau faktiski digitālais centrs ir vēršas pie skolēniem, aicina 5. 12. klašu skolēns, kā arī tehnika un profesionālo vidusskola audzēkiņus no visas Latvijas, piedalīties attālinātajās tehnoloģiju nodarbībās, kas sniedz iespēju apgūt dažādas digitālās prasmes, neatkarīgi no atrašanās vietas.
Un nodarbības notiks katru nedēļu visu mācību gadu. Nu, kāds tad ir šās tēmas, astoņas, kuras būs iespējams ir apgūt, ir tā būs, piemēram, digitālā māksla, dažādas programmas mākslas darbu un video izveidei, 3D modelēšana, spēles, vides un animācijas filmu izveide, spēļu programmēšana, animēto reklāmu izveide, video montāža, mājaslapu programmēšana, mākslīgā intelekta rīku izmantošana un mājaslapu serveru veidošana, kā arī daudz dažādu citu noderīgu prasmes. Un ja mēs skatāmies šajā mācību gadā, 23. 24. Mācību gadā, tieši pa klasēm, pa vecam grupām sadalījumus, tad šāda digitālā mākslas skola ir paredzēta 5. 6. Klasēm, 3D datoru grafikas skola 5. līdz 12. Klasē, 3D spēļu izstrādes skola ir 5. līdz 12. Datoru grafikas skola no 7. līdz 9. Klasē, spēļu programmēšanas skola 7. 12. Klasē, mājaslapu programmēšanas skola 9. 12. Mākslīgā intelekta skola 10. līdz 12. Klasē un programmēšanas projekta skola arī no 10. līdz 12. Nu, skaidrs, ka šīs nodarbības norisinās attālināt tiešais platformai Zoom un Moodle, sniedzot iespēju piedalīties ikvienam skolēnam, kurš atrodas vai no Latvijā vai pasaulē. Jo nepieciešams vienīgais ir interneta pieslēgums, dators, nu, un, protams, latviešu valodas zināšanas. Šī mācība šīs būs par maksu, un dalības maksa ir 184 eiro par mācību gadu, un to var veikt gan vienā reizē maksājumā, vai arī tas ir sadalīts ir divās daļās, pirmajā semestrī un otrajā semestrī. Kā jau es teicu, tās mācības notiks reizi nedēļā, izņemot brīvlaikus. Nu, un, protams, informācija daudz, un arī jāprecizē, to visu var apskatīties un labāk uztvert, un arī tur saistībā par mācību maksu, kā tas ir jāveic un kuri jāiemaksā, ir Ventspils digitālā centra mājaslapā. Digitālais centrs ne tikai domā par skolēni, bet arī par vecākiem, un viņa aicina vecākus apmeklēt praktisku bezmaksas nodarbību, kura saucās Google kalendārs ģimenes ikdienas plānošanai. Un šajā nodarbībā būs iespēja uzzināt vairāk tieši par Google kalendāru sniegtājiem iespējām, tā izmantošana un sinhronizēšana, lai ikdienas plāni, notikumi, pasākumi būtu pieejami ikvienam ģimenes loceklim. Nu, šīs bezmaksas nodarbība notiks 7. septembrī no 17.30 līdz 18.30 digitālā transformācijas centrā Akmeņu ielā 5. Nu, tiešām šis kalendārs ir ērts rīks ģimenes ikdienu plānošanai, jo gan ārpusskolas nodarbības, gan dažādas vizītes pieraksts, gan ģimeņas svētkdienas, treniņi, paveicamie darbi, tie viss ir vienā vietā un ar tiem var iepazīties ik viens no ģimenes locekļiem jebkurā laikā un jebkurā vietā. Kad vecāki, kuri plāno piedalīties šajā nodarbībā, aicina viņus ņemt līdzi viedie ierieci vai datoru. Un tad jau tieši uzreiz tajā nodarbībā būs praktiski iespējams jau izveidot šo kalendāri. Nu, arī tāpat tas ir informācija vairāk, kur iepazīties digitālā centra mājaslapā, un šī nodarbība ir bez maksas. Septembrī Ventspils zinātnes centrs vīziju tehniski radošās darbnīcas būs veltītas STEAM, tas ir no angļu valodas zinātne, tehnoloģija, inženieru zinātne, māksla un matemātika tēmai. Darbnīca apmeklētāji varēs apgūt programmēšanas pamatprincips, radošā veidā iepazīt pasaules arhitektūras pērles, uzzināt vairāk par mēnesi un par tām fāzēm, kā arī attīstīt matemātiskās prakses. Nu, šīs darbnīcas norisināsies katru sestdienu un svētdienu 2013. Un katru nedēļas nogali būs dažādas jaunas darbnīcas tēmas. Nu, šī nedēļas nogalē, tātad 9. un 10. septembrī, 2013. Vīzējums aicina apmeklēt tēvu dienai veltītu darbnīcu. Nu, un ja mēs runājam par zinātnes šoviem, tad tie notiek katru no otrdienas līdz piekdienai, līdz svētdienai, tātad izņemot pirmdienu nav. 2012. Ir jaunums šobrīd, tas ir tāds šovs kā mākslas eksperimentēt,
Un pulkstens 14. Ir atpakaļ skolā nosaukums zinātnes šovam. Nu, un atgādin, ka arī tāpat tas informācija pieejam vīzi un mājaslapā un apmeklēt šos šovus, kā arī radošās darbnīcas var neatkarīgi no tā, ka vai jums jāapmeklē ekspozīcijas zāle vai nav. Jūs kā ieiet vīzuma centrā, jūs dodaties augšā uz otro stāvu un varat piedalīties gan darbnīcās, gan zinātnes šovos. Biblioteka informē mums par to, ka šogad 3 un 4 gadus veciem bērniem tiek piedāvāts piedalīties projektā Grāmatu starts pūcīšu skolā. Un pirmā nodarbība notiks 23. septembrī, pulkstens 12. Trīs bibliotekās, tas ir Bērnu, Pārventas un Gāliņciem bibliotekā vienlaikus. Kopumā grupām notiks 5 nodarbības reizi mēnesī līdz 2024. Gada janvārim. Un šīs nodarbības ir bez maksas. Bet nu aicinu to, ka pievēršam uzmanību, jo tā kā vietas skaits ir ierobežots, nepieciešams jau laika pieteikties dalībai klātienē vai zvanot uz biblioteku, kuru esot nolēmuši nodarbības apmeklēt. Nu, kas tad ir tas grāmatas starts pa projektu? Tas ir Latvijas Nacionālās bibliotekas bērnu literatūras centra un Nacionālās bibliotekas atbalsta biedrības lasīšanas veicināšanas programma tieši 3-4 gadu veciem bērniem un viņu vecākiem. Šis grāmatu starts aicina uz pirmo tikšanos ar biblioteku, iepazīstina ar grāmatu pasauli un, protams, cenšas mudināt lasīt bērnus. Bērni atklāja bibliotekas kā aizraujošas un interesantas vietas un iesaistās pūcīšu skolā. Nu, iepriekšējos gados ir vienmēr piedalījušies, bija Ventspils bērnu pārvents biblioteka piedalījušies šajā projektā. Un šogad ir pievienojusies arī Gāliņciem biblioteka šajā skaisti, nu pat izbūvētajā stelpā Skuldīgas ielā 138. Sestdien, 9. septembrī, Ventspilī norisināsies Kurzemes dzejas dienas pasākumu, kuros pulcēsies dzejdari no visas Kurzemes. 2023. Gadā Kurzemes dzejas dienas norisināsies nu jau 25. reizi. Un godinot Imanta Ziedoņa 90. Gadu jubileju, Kurzemes dzejas dienu vadmotīvs Ventspilī būs garainis. Un uzreiz ir pateikt, ka ieeja visos pasākumos ir bez maksas. Nu, dzejas dienu pasākumi būs dažādi un norisināsies bibliotekās, muzejos un pat zinātnes centrā Vīzuma. Nu, tad īsts varbūt tas par dažām vietām, tad Kurzemes dzejas dienas sāksies 11. Ar pasākumu Garainis Pārvents bibliotekā. Vispirms atklās izstādi plenērs flokšos, kurā būs skatāmi Popes mūžas plenēru dalībnieku Daigas Krūzes, Kristīnas Keires, Ievas Rupenheitas un Jāņa Kupča darbi. Tam sekos diskusija par jaundradi, ko vadīs Dace Vašuka, Ievas Rupenheitas dzejas lasījumi. Nu, un muzikāli baudījumi sagādās Maija Kalniņa, izpildot dziesmas ar Kurzemes dzejas dienu tēva Olafa Gūtmaņa un arī savu dzeju. 13.30. jaunajā Gāliņciem bibliotekā savus dzejus bērniem lasīs dzejniece, savulaik Gāliņciem bibliotekas vadītāja Iveta Dāzniece Tarvida. Nu, 14.30. turpat netālu Herberta Dorba muzejā dzeju tāmnieku mēlē lasīs Laura Vinogrādova. 16. Ar dzejas lasījumu Livonijas ordeņpilī, Kurzemes dzejas dienās piedalīsies Andris Akmentiņš. Nu, no dzejas dienu noslēgumā, 17.00, zinātnes centrā Vīzuma savu dzeju lasīs Jānis Vādons un varēs piedzīvot Kurzemes dzejnieku lasījumu uz jumta. Nu, Kurzemes dzejas dienas, kā mēs zinām, ir ikgadējs tradicionāls notikums, kas norisinās kādā no Kurzemes pilsētām. Dzejas dienā pulcējas, kā jūs teicu, no Kurzemes dzejdari, tie ir no Ventspils, Liepājas, Tukums, Saldus, Kuldīgas un Talsu novadiem. Septembra otrās nedēļas nogalē, tas ir šīs nedēļas nogalē, 8. Līdz 10. Septembrim, Latvijā noritēs Eiropas kultūras mantojuma dienas. Un Eiropas kultūras mantojuma dienu pasākumus Ventspilī organizēja Ventspils muzejs, domes arhitektūras un pilsētas būvniecības nodaļa sadarbībā ar Ventspils digitālo centru. Nu, gribu vērst uz divu pasākumu, vērst jūs uzmanību. Sestdien, 9. septembrī, 2012.
Ventspils pašvaldības digitālā transformācijas centra ēkā Akmeņu ielā 5. Arhitekts, būvmākslu mantojuma restaurācijas vecmeisters Pēteris Blūms atklās valsts nozīmes arhitektūras pieminekļa ēkas Tirgus ielā 5 izpētes rezultāts un restaurācijas koncepciju. Nu, viss mēs to ēku zinām, kas Ventspilnieki, tā ir tāda uz pils un Tirgus ielas krustojuma. Visu laiku tiek meklēts piesaistīt finansējumu, jo tā ēka, protams, ir jāsakārto. Bet tur ir jāieliek iekšā savu projektu, savu dzīvību, un pie tā mēs nopietni strādājam. Pūksteni 14.30 Limonijas Ordeņpilī, Jāņa ielā 17 par zināmo un nezināmo, izzināto un vēl neatklāto ekskursiju pilī, ko vadīs muzeja vadošā vēstuniece Māra Dāvida. Nu, protams, tāpat tas kā iepriekš, arī visi šie pasākumi ir bez maksas. 8. septembrī, 2019. koncertzālē Latvija, viesosies pasaulē augstu novērtētais daudzpusīgais pianists un komponists Vadims Neselovskis ar koncertprogrammu Odesa. Nu, muzikālā paslēga par leģendāro pilsētu, kuru viņš spēlēs uz īpaši mūsu koncertzālē Latvijā, Dāvida Kļaviņa radītājām klavierēm 470i. Biļetes ir jācenšas iegādāties biļešu paradīzē tīklā. Sestajā septembrī, tātad rīt, 2019. Teātra namā Jūras vārti būs iespēja noskatīties Liepājas teātra izrādi Šausmu pasaku Grimmi. Režisors Elmārs Senkovs, lomās Egons Dambrovskis, Inese Kučinska, Edgars Pujāts, Agnese Jēkabsone un citi. Un šī izrāde ir guvusi gan nodzeres profesionāļu, gan arī skatītāju atzinību. Novērtēts ir šis neparastais stils, žanru sajaukums, vizuālais noformējums un arī radošā pieeja. Biļetes ir iegādājams biļešu tirdzniecības tīklā Biļešu paradīze. Šī izrāde atgādina, ka ir iekļauta Teātra nama Jūras vārtu rudens sezonas lielajā abonamentā, kurā, ja es pareizi atceros, ir 8 teātras izrādes, un ir arī mazais abonents ar 6 izrādēm, un vēlos Ventspilniekiem atgādināt, ka šādus izrāžu abonamentus varēs iegādāties līdz 6. septembrim, tātad līdz rītdienai. Skaidrs, ka tiek meklēts dažādas iespējas, kā ieinteresēt Ventspilniekus un ne tikai Ventspilniekus apmeklēt gan Kurzemes filharmoniju, gan arī teātrinam. Un tāda akcija, kā Fejā Kapaule, notika 2. septembrī Ventspils tirgu. Es skatījos teltī. Notika pasākums, kur tika piedāvāts biļetes ar 20% un 30% atlaidi. Kā mūs informē Kurzemes filharmonija, tad kopā ir iegādāts, ir interesanti, bijuši 376 biļetes uz dažādiem pasākumiem, gan koncertzālē Latvijā, gan teātra namā Jūras vārti. Nu, kad tie, kas iegādājās biļetes, varēja arī saņemt dāvanā tas kafijas, tur iespēja bija arī nofotografēties, no soctīklos var jau redzēt, ir bildes no šī pasākuma. Un muzikālo priekšnesumu sniedza metālpūšamo instrumentu kvintets Ventspils brass. No 1. septembra jau amatu mājā ir skatāma Ventspils mākslas skolas izstāde par godu tās 30 gadu jubilējai. Un tajā izstādē ir aplūkojami gan vēsturiskie foto, gan bilžu instalācijas un citu dokumentālu materiālu cauri laikiem par šiem 30 gadiem Ventspils mākslas skolas vēsturē. Nu, un amatu māju un Ventspils mākslas skola ir cieši saistīts ne tikai viņu sienas ir kopā, viņu blakus atrodas vien, bet viņi arī ir ļoti labi sadarbības partneri. Tā kā aicina apmeklēt šo izstādi, kura jau ir iespējams apmeklēt no 1. septembra amatu mājā. Kā mēs teicu, to 1. septembrī sākās mācības, un tāpat tas arī rudenim tojoties. Mēs redzam, ka dažādās informācijas avotos, gan soctīklos vai kur, gan deju ansambļi, gan kori aicina pieteikties jauns dalībnieks. Tā, piemēram,
gan tautdeju ansambuls Liedaks aicina pieteiktos, jaunos dejotājs skolēns ir, deju kolektīvs Rautaguns aicina uzsākt vidējās paudzes cilvēks pievienoties jaunajai sezonai. Nu, un arī jauktais koris Ventspils, diriģenta Aigara Merī vadībā, aicina jaunas dalībnieks visās balsu grupās. Uzņemšana notiks 11. un 13. septembrī, 17.30, koncertzālē Latvijā, Green Room telpās ir. Nu, es domāju, ka nav nepieciešams mums stāstīt par šo kora mākslinieska vadītāja Aigara Merī, talantu un profesionalitāti, jo pēdējie jaunākie sasniegumi, ja mēs tā varam minēt, tad ir Latvijas labāko amatieru konkursu finālā kora karos 33 spēcīgi augto kora konkurencē ir iegūta augstā trešā vietā. Tāpat Aigars Merī bija 27. Vispārējo latviešu dziesmu un 17. Dejasvētku kora virsdiriģents. Un augustā arī pilsētas svētku laikā viņš saņēma Ventspils pilsētas balvu par savu darbu. Kultūras centrs mūs informē, kā jau parasti, par šīs svētdienās, kad notiek pasākumi bērniem, gan bērnu pilsētiņā, gan arī bērnu parkā Fantāzija. Bērnu pilsētiņā pasākums ir 11. Bērnu parka Fantāzijā 15. Un šo svētdienu tas būs pasākums kopā ar mūsdienu deju studijas Skorpions, kuru svinēsim kopā tēvu dienu. Pasākumā būs priekšnesumi, sportis sacensības un ģimenes izklaides. Noslēgumā būs virves vilkšana, kur dalībnieki varēs pierādīt savu izturību un komandas garu. Nu, protams, dalībnieki varēs arī laimēt pārsteigumu balvas. Kā jau visi šie bērnu pasākumi, tie ir bez maksas. Ventspils tirgs mūs informē, ka 8.–9. septembrī, nedēļas nogalē, tātad no 2008. līdz 15. tirgs laukumā norisināsies rudens stādu tirgus. Būs iespēja iegādāties gan augaļkoks, ogulājs, dekoratīvos kokus un krūmus, daudzgadīgās puķes un citus stādus, kā arī dažādas rudens veltes. Jau saulaicīgi jau tiek reklamēts dažādās soctīklos skatos un vēl ir, kad tirgus organizē 30. septembrī pirmo reizi vīna un zivju festivālu. Un šeit tad šajā festivālā vienuvēt pulcēsies dažādi mājas vīna ražotāji, zivu tirgotāji, ķirbju un ābolu audzētāji. Uz vietas tiks kūpinātas zivis, dažādas izklaides, aktivitātes, vārīta zivju zupa vai zupa, muzikālais noformējums būs arī visu pasākumu garumā. Nu, jāseko līdz gan mājaslapā ventspilstirgum.lv un arī sociālajās tīklos. Jau mēs pavasarī jau bija tirgs laukumā notika tāda kopēja skatīšanās hokeja spēļu laiks, kā jūs atceraties, tad šobrīd arī tirgs laukumā 1. un 3. septembrī tika izveidot basketbola fanu telts, kur Ventspilnieki bija iespēja sekot līdz Latvijas basketbola izlases spēlēm pasaules kausā. Nu, šo pasākumu apmeklē vairāk simti, bet grib pasludēt šos projekta autors, var teikt virzītājs un organizētājs, jo finansējumu piešķīja Dome. Tas ir gan Juris Jope, gan Andris Valērts, Roberts Budīgins, jo es atceros, ka mēs budžeta komisijā skatījām, tad viņai bija finansējums, kas ir paredzēts 1. un 3. septembrim, bet bija arī kolona nākušajai spēlē. Tātad šie puiši jau saprata, ka Latvijas izlase virzīsies tālāk ir. Nu, tā spēle noteikti tagad trešdien, tas ir rīt, 6. septembrī, 11.45. kad Latvijas spēlēs ar Vāciju. Nu, kā jau parasti, pirms spēles es paskatījies, notika dažādas aktivitātes, tur ir basketbola viktorīns, sodmetiens un trīspunktu metienu konkurss, kā arī, protams, puslaikā esot trakais metiens no centra. Nu, būs iespējas laimēt arī balvas no šī pasākuma atbalstītājiem. Kā jau es teicu, finansējumu finansiāli šo pasākumu atbalsta Ventspils valsts pilsētu pašvaldība, bet tie, kas vēlas skatīties kopā un fanot un jūs līdz Latvijas izlasei, tas pasākums ir bez maksas. Sporta pārvalde informē, ka Stambulas pilsētā, Turcijas pilsētā Stambula, tiks aizvadīts Eiropas čempionāts kickboksā.
junioriem, kadetiem, tika aizvadīts kickboksā junioriem, kadetiem un bērniem, kur šajā Eiropas čempionātā piedalījās vairāk nekā 2000 sportistu no 38 valstīm. Un veiksmīgs starts ir padevies Ventspils sporta kluba favorīts, treneri Igor Līkovs sportistiem. Tā Dans Kristiāns Līkovs, kā viens disciplīnā svaru kategorijā līdz 70 kg izcīnīja trešo vietu, un Leons Līkovs svaru kategorijā līdz 37 kg kicklight disciplīnā izcīnīja piekto vietu, bet light contact disciplīnā devīto vietu. Sporta pārvalde informē, ka no 4. Līdz 17. Septembrim, tātad jau ir sācies, Sauda Arābijā pasaules čempionāta svarcelšanā. Un šajā pasaules čempionātā svarcelšanā mūsu trenera vadībā, Eduarda Andruškeviča vadībā, piedalīsies arī trīs Ventspils olimpiskās vienības svarcēlēji. Kopā Eiropas pasaules čempionātā startēs 354 sportisti no 94 valstīm. Un informācija, ka Ritvards Sūkarevs 9. septembrī, 19:00 pēc Latvijas laika, startēs svaru kategorijā līdz 73 kg. Armands Mežīnskis 11. septembrī, 14:00 pēc Latvijas laika, startēs svaru kategorijā līdz 89 kg. Un Artūrs Plēsnieks 14. septembrī, 19:00 pēc Latvijas laika, startēs svara kategorijā līdz 102 kg. Aicinu sekot līdz mūsu sportistu startiem un, protams, novēlam viņiem sasniegt tos rezultātus, kādu viņi vēlas un iepriecinās arī mūsu visus viņu līdzutējus. Un pēdējā ziņa, ko es jums vēlos pateikt, ka 17. septembrī, jau pavisam drīz, jau 12. reizi Ventspilī būs skriešanas svētki, Ventspils maratons. Kā jau būs otro gadu, kad starts un finiša zona jau sākas pie koncerta zāles Latvija un strūklaks fregate Valzivs, kas, protams, rada pilnīgi citas emocijas, citas izjūtas sacensību dalībniekiem un izjūtējiem, kad viņi finišē šos pēdējos 150 metrus lielajā laukumā. Jo starts ir uz Kuldīgas ielu, tū lielajam prospektam. Un skrējēji varēs veikt gan maratonu, gan pusmaratonu, 10,6 km un 5,3 km distanci. Bet nojotājiem būs iespējami veikt 10,6 km distanci. Un visa informācija par reģistrēšanās ir mājaslapā sportlat.lv. Savukārt pasākumu jaunākie apmeklētāji ir aicināti baudīt kustību prieku bērnu skrējienos. Būs arī sadraudzības skrējienos, kurā piedalās dalībnieki ar kustību traucējumiem. Un finišā katrs dalībnieks saņem maisiņu ar veselīgiem pārsteigumiem, būs iespēja cienāties ar spēcinošo zupu, būs veselības alēji ar masēriem, fizioterapeitiem, atrakcijas bērniem, muzikālā programma, apbalvošana un daudz kas cits. Un sacensību trasē ir izvietot vairāki atbalstu punkti. Protams, ka maratons ir nopietns pasākums un šī pasākuma ietvaros ir plānoti nozīmīgi autotransporta satiksums un sabiedriskā transporta kustību ierobežojumi. Tā kā aicinu visus sekot līdzi informāciju, kur tiks saulaicīgi ievietota, es domāju, gan vēras balsī portālos un citur būs. Bet galvenais aicinu pašs viss arī piedalīties šajā skrējienā, jo 5 km un, es teicu, 10,6 vai nūjot 10,6, domāju, ka ir jāsaņemas. Maratons tas prasa, protams, ilgu sagatavošanos, tāpat pusmaratons ir. Bet aicinām, kā Valetkungs teica, ka ir jau, ka cerkam, ka kāds tūkstots piedalīsies, ir arī pārsteiguma balva, ko mēs visiem dalībniekiem izlozīsim jaunu televizoru, tā kā aicinu piedalīties 12. Skriešanas svētkos Ventspilī 17. septembrī.